Līst lietus, bet tur viņi nāk. Cilvēki no visām Rīgas pusēm un ārpus galvaspilsētas ierodas pie brīvības pieminekļa. Ir svarīgi atnākt un paust savu viedokli. Es domāju, ka to cilvēki visā pasaulē redz, tad tas ir svarīgi. Mazā Paula pati uzzīmējusi Ukrainas karogu. Šodien pārvilka. Pāri ar tumšākajām krāsām, bet tagad viņš ir nedaudz izplūdis no lietas. Šim kāds izvēlējās palikt mājās, tāds slikts laiks, bet nu, Ukrainā nevienam neviens laiks neko neietekmē tur nevienam. Katlā burbuļo parafīns. Šeit var sasildīties, noziedot Ukrainas atbalstam vai pielikt savu roku ierakumu sveču liešanā. Ja, tas ir parafīns. Cik ilgi vajag? Nu, ja tiešām tukš, tad paiet kāds 15 minūtes, kamēr tā zupiņa. Smagas ir sajūtas. Saka Ģirds, kurš kopā ar valdu piedalījās sveču liešanā. Abi pauž neizpratni par atsevišķu valstu netik stingro nostāju jautājumos, kas skar palīdzību Ukrainai. Polija palīdz ar ieročiem, ar naudu Ukrainai. Citi poļi zemnieki gāž Ukrainas graudus zemē. Bet valda tikai raud. Tāpēc, ka 5 mēnešu vecumā izsūtīja ar visu ģimeni uz Sibiriju šitas atbrīvotāju režīms. Jau 2 gadus Zane turpina atbalstīt Ukrainu, izmitinot kādu ģimeni no Kijivas. Natašā ir 2 meitas un tā viņas rietā pie mums dzīvo jau 2 gadus. Un tas ir tas mūsu atbalsts, bet nu, katrs dara, ko var. Kā saka, cits sada zeķes, cits dod putru, cits iet zemes sardzē, jo nu, Ukraiņi jau, kā saka, mūsu brīvība aizstāv. Ir grūti tik ilgu laiku atrasties tālu prom no mājām, bet nākas tā dzīvot, jo ir ļoti bail tur atgriezties. Es biju aizbraukusi uz mājām, kad skolā bija brīvlaiks, un tur bija ļoti daudz trauksmes sirēnu. Vairākas raķetes trāpīja pa manu draugu mājām, tāpēc tā nav nekāda izvēle. Mēs paliekam šeit. Ukrainas himnai daudzi ukraiņi domā par mājām. Skumjas, tās es šodien jūtu visvairāk. Protams, ir patīkams siltas sajūtas redzot, cik daudz latviešu un ukraiņu šodien ir šeit sanākuši, lai mūs atbalstītu. Tas silda manu sirdi, bet karš nav beidzies, tas turpinās. Ir grūti paskaidrot, kādas ir sajūtas. Tomēr skumjas pilnīgi noteikti dominē. Vita Onstrete, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.